Re, viss ēters ir te! Pie anglikāņu baznīcas pulcējas Bariņš Ļaužu, kuri pēc brīža kļūs par kāzu viesiem. Ir sācies 13. Latvijas kultūras akadēmijas skatuves un audiovizuālās mākslas festivāls Patriarha rudens. Paturpiniet domu, Patriarha rudens ir vajadzīgs, jo? Jo ir jauniem cilvēkiem iespēja izpausties, kuras varbūt viņiem nemaz tik drīz vairs neradīsies. Bet ceriesim, ka radīsies. Lai izpaustos un lai šokētu vispārējo teātri. Un ir nepieciešams, lai pretstītu teātri pasaulē kaut ko jaunu. Latvijas pirmizrāde piedzīvo starptautiskas komandas veikums. Izrāda performance Normālu torti lūdzu. Skatītāji jau sākumā tiek sadalīti grupās, izrādes laikā dodot iespēju iepazīt vairākus dzīves stāstus, lai beigās kļūtu par kāzu viesiem. Šodienas izrādē tas būtiskākais jautājums izskan, kas ir normāli šobrīd, ko mēs varam, ko mēs nevaram atļauties rādīt, par ko runāt. Līdzīgi kā absurda laikmets 20. Gadsimta sākumā arī šobrīd, par kara notikumiem fonā arī, uzdot tos paši jautājumus par to, kam vispār ir jēga šobrīd. Kopsaucējs ir griba būt mīlētam un spējīgam mīlēt. Tas tāds vispār cilvēcisks dzinuls. Tāpēc es šo nesaucu par queer mākslas elementu. Tas, manuprāt, ir attiecās pilnīgi visiem. Šajā gadījumā nu, absolūti klaišs konflikts, kas var notikt baznīcā, nu, vismaz mūsu valstī, un kas nav iespējams. Queer kāzes. Mēs varam to izspēlēt. Mēs esam mācītāji, jas. Yeah. Un mēs pašas atcerējām savu runu, tas bija tas mūsu uzdevums. Tā bija ļoti interesanti procesa, un es ļoti patīku spēlēt no mācītājas. No. Šis ir tas teātris, ko mēs saucam par laikmetīgo teātri, tad nozīmē, ka tas pieprasa no skatītāja pilnīgi cita veida attieksme, pilnīgi cita veida iesaistīšanos un piedalīšanos, nekā mēs esam pieraduši. Nu, te nekādi nesanāk sēdēt ērtā tumsā un tikai kaut ko vērot, te ir jāstaigā līdzi, jāpiedalās. Un, protams, kā attiekties pret to droši vien var ļoti dažādi. Man prieks, ka mēs beigās dabījām kūku. Tas bija patiešām feina. Ļoti forša kūka, tāpat arī izrāda ļoti forša. Tas ir viss tas pasākums kopumā. Mēs redzējām konkrēti divus no četriem stāstiem, un mēs nezinām, kas notiek citu dzīvēs, un tāpat arī viņas citu savā starpā nezin, kas notiek pārējās. Un tad tas laikais domāties būt saprotošākiem un iejūtīgākiem. Festivāls Patriarha rudens ilgs visu nedēļu. 7 teātri un 4 laikmatīgās dejas izrādes, vairāk kā 10 īsfilmas. Noslēgumā pirmo reizi tiks pasniegta Antibalva, alternatīvā teātra gada balva Zelta muša 2022. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.